Labdien visiem! Prieks redzēt tik kuplā pulkā, kā jau teica Ieva semināra ierakstā. Un bija lūgums, ja jūs varētu noorganizēt to savas darba lietas var starpbrīžos vai starp lekcijām, jo ja lekciju laikā staigās, tad arī sliktāk būs nekvalitīvāk šis ieraksts. Labi, bet par šodienu, ja mēs runājam par asbestu, mums būs ļoti daudz, ļoti plaša šī programma, bet mums ir tas laiks mazīgs, mēs centīsimies maksimāli koncentrēt, iedot jums visu informāciju, bet šis ir viens no semināriem, viens no tādiem arī pēdējiem, kas šogad notiek, bet nākošajā arī šie semināri būs, tāpēc neaizmirstiet aptaujas anketā, norādīt tēmas, kurām jūs vēlaties sīkāk informāciju, jo tas ir, tā ir iespēja iekļaut šīs tēmas nākošajā gada semināros, ja, tā kā neaizmirstiet par to. Tad, jā, kā es minēju, šie semināri lielākoties jau ir notikuši, arī nākošajā gadā, ja jūs minēsiet, ka tas ir ļoti aktuāli un nepieciešami, mēs varam arī, zinu, ka ir ļoti lielas rindas bija pa ķīmiskiem darbības riska faktoriem, ja, tad arī ir iespējams kādu konkrētu no semināriem, iespējams arī vēl iekļaut nākošā gada plānā. Tad arī nākošajā gadā mēs plānojam filmus, darba aizsardzības filmu seansus, un šeit arī sekojot līdz informācijai, jā, lai jūs nepalaistu garām. Vēl ir iespēja filmu skatīties arī gan Valstsdarba inspekcijas kontos, gan failiem RSU kontā un nolādēt, lai plādēt, ko jūs varat izmantot apmācībā, instruktāžā, ja, tad izmantojot šo iespēju. Vēl, ja jūs uzņēmumā kādas labas lietas, kurām jūs gribētu padalīties ar citiem un parādīt, kādi jūs esat maliči un esat izdomājuši kaut kādas inovatīvas lietas darba aizsardzībā, tad arī ir iespēja, būs iespēja arī uzņemt filmus. Nākošajā gadā sekot līdzi un es tiešām aicinātu padomāt un neslēpt labas lietas pura lādē, ja, bet parādīt arī citiem. Tad, jā, šeit ir tā filma pieejamība, gan Valstsdarba inspekcijas. Ja, tās bija tās pēcpusdienas, ja, tad bija tā informācija, tas gan ir jau noticis, bet nākošajā gadā visticamāk arī būs sekot līdzi kalendāram. Failiem LVRSU, ja ir šis konts, kur jūs varat atrast visu šo te informāciju, arī filmus par darba aizsardzības lietām. Tā, vēl viena lieta, ko mēs aicinātu jums izmantot strādā vesels, ja, tur arī ir šī gan kalendārs, gan šie informatīvie materiāli, gan kalkulātors, nelēdz gadījumu izmaksu aprēķināšanai bieži vien ir tā, kad ar priekšniecību nevar saskaņot izmaksas, lai uzlabotu darba vidi, ja, tad jūs varat iedot skaidrus, ciparus, tad, ja jūs man nenotiksiet labus apavus, neiedosiet naudu labiem apaviem, tad negadījums izmaksās tik un tik finālā. Un es tā varbūt tā nedaudz vienkāršoti, ja, bet, protams, tā ir laba lieta, lai saprastu arī šo tempu ekonomisko izdevīgumu, ja jūs kaut ko uzlabot. Ja tas nav uzlabots un ja notiek šis negadījums, protams, tas izmaksas šīs sekas var būt ļoti lielas tāmas kaut kur aizgājuši priekšu. Tā, atpazīsta bīstamība vēl ir, jā, spēle, vai kur jūs varat trenēt arī savas iemaņas vai atjaunot savas zināšanas par to, cik par darba aizsardzības lietām, vai jūs visu varat pamanīt, visas neatbilstības un neprecizitātes konkrētā. Tur parasti tas ir tā kā bildē, ja? Un tur arī paskaidrojumi, kam kā jābūt. Un arī, protams, priekšlikumus varat iesūtīt strādā vesels. Šeit tas kalendārs, te ir tas kalkulators, ja, kurā jūs varat mēģināt dabūt ārā to galvu ciparu, ja, kas notiks, ja notiks nelēmu gadījums konkrētā situācijā. Un šeit tā bīstamības spēle, ja, kur ir jau norādīts konkrētās lietas, kas nav pareizi, ja,
Vērtie bildēji no sākuma ir jāatrod, pēc tam viņš iedod šo paskaidrojumu. Jā, te ir redzams, kad ir sešas, tad ir datos, kas ir trīs, un vēl trīs kaut kurš ar bildēji ir. Tā. Jā, principā tas laikam arī bija viss, ko es gribēju galvenokārt teikt, bet esiet aktīvi, ja, norādiet anketās savas interesējošos jautājumus, mēs viņus apkopojam, mēs tiešām šīs anketas analizējam un ņemam vērā visus jūsu ieteikumus. Un arī tad, kad jūs novērtējat ļoti labi, ir labi jūs novērtējat, kāpēc jūs tik labi novērtējat, un tad, kad jūs novērtējat arī varbūt sliktāk, tad arī būtu labi komentārs, kas tad īsti bija tas, kas jūs neapmierināja. Jo tas mums palīdz uzlabot šo kvalitāti. Arī, jā, vēl par to video ierakstu, mēs jau jums informējām, tad arī video, arī šī lekcija būs pieejama video versijā, varēsiet padzīties ar kolēģiem vai paši varbūt kaut kādas lietas pārskatīt un no kādu pasniedzēju vai kādu konkrētu tēmu pastīties no, jā, no atkārtoti, jā. Tā kā ir arī citas lekcijas šeit ieliktas, var iet un meklēt. Tā, tas no manas puses īsumā būtu visu. Thank you.